Velaviena turās pie 5,41%, bet Latvijas ceļš ir... Kaut gan cāļu skaita rudenī un tie rezultāti būs teju, bet mēs to pieļaujam. Gan pie tādiem stingriem nosacījumiem, ka tie varbūt morālie principi un nostādnes, kādas ir mūsu partijai, varētu arī būt viņiem. Mums nav nekādas sarunas vēl bijušas, un es vienmēr teicu, ka faktiski dalīt nenošaut klāču ādu būtu nepieņemami. Jurkānieši un sociāldemokrāti. Ar visām pārējām labējām partijām mēs esam gatavi. Faktiski tā galvenā prioritāte ir cilvēks, viņa problēma risinājums, sociālās izglītības kvalitātes, izglītības vienlīdzība dažādos Latvijas reģionos un arī medicīnas aprūpe. Šīs problēmas var risināt tikai palielinot budžeta ienākumus, tad atbalstot mazo un vidējo uzņēmēju darbību un zemnieks un amatnieks. Var nerunāt pat labi ne par kādām koalīcijām. Mēs varam pateikt vienīgi, ar ko mēs esam sadarbojušies, un tā sadarbība ir gājusi. Ja? Vajag cilvēki, kas ar mums runājās un apspriež iespējamos variantus. Lai ko Repškungs neteikt, avīžas lejās, viņš taču saprot, ka viņam nebūs 51%, un ja viņš grib izpildīt to, ko viņš sola vēlētājiem, neiet valdībā ar tiem, kas ir viņuprāt nogrēkojušies pret valsts, tad ja viņam cits ceļš nebūtu. Un pēc maniem aprēķiniem jaunais laiks un mūsu apvienība mēs varētu dabūt 50% no visas Saeimas. Un runājot par šo aģentūras Lēta izplatīto ziņu, ka vēlēšana komisijai ir informācija, ka Iecirknī Rīgas Latviešu biedrības namā it kā ir ielikts spridzeklis, Cinderkungs apstiprināja, ka tomēr šī informācija ir izrādījusies bauma. Tā kā priecīga ziņa. Priecīga ziņa. Viktors Avotiņš runāja par tēvzemiešiem attiecībā uz to, kā tiek balsots Rīgā, un mēs varam pastāstīt drusku par to, kā tiek balsots Rīgā. Rīgā tagad ir saskaitīti 93 no 155 iecirkņiem, kas ir saņēmusi 26,88% no balsīm. Otrajā vietā Jaunais laiks 26,73%. Viktors Avotiņš teica, ka tēvzemiešiem ir sava bāze Rīgā, kas tā, protams, ir pašlaban. Kur man šie vārdi nāk? Pat laban. Ar 93 saskaitītiem iecirkņiem tēvzemieši ir pie 5,91%. Tātad virs 5% barjeras. Pats interesantākais droši vien šajos ciparos ir, ka tā partija, kas valda Rīgā, Latvijas sociāldemokrātiskā strādnieku partija, no kuras nāk mērs un daudzi augsti stāvoši Rīgas cilvēki, 3,62%. Tīvs Reiznieks ir nu pat atgriezies no ielas, kur viņš aptaujāja dažādus cilvēkus, kuri šodien negāja vēlēt, un ir konstatējis, ka bija gan nopietni, gan arī visnotaļ jancīgi iemesli. 8 dienas. Tieši tik pietrūka, lai arī Liene Dupate drīkstētu piedalīties 8. Saeimas vēlēšanās. Nākamsvētdien Lienei, kas šo vasaru pavadīja... Katram jau viena lieta. Ja ārpusē uzvar tas, par kuru atdotas visvairāk balsas, tad fabrikā 107 iecirkņi no tiem 979, tas ir pāri 10 vairāk nekā bija iepriekšējā reizē. Nekas nav mainījies. Jaunais laiks 1. vietā, Tautas partija 2., PCTVL 3., aiz viņiem Zaļo un Zemnieku savienība, Latvijas 1. partija un Velaviena. Tēvzemieši turās virs 5%, pašlaik 5,37% šajos 807 iecirkņos, un savienība Latvijas ceļš nevarētu būt uz plānāka Naža Asmenes 5,02%. Un tāpat par mata tiesu, burtiski par mata tiesu šajos rezultātos 2. vietā pagaidām saglabājas Tautas partija, bet pilnīgi viņiem uz papēžiem ar kaut kādām dažām 0,0% ir PCTVL. Jā, mums tik tiešām fonā ir Latvijas ceļš, vai kāds no Latvijas ceļa kaut ko mums teiks? Līvāns kundze ir. Jā, sveiki, mēs esam gatavi teikt savu komentāru par šiem 5% un Naža Asmeni. Kristiāna, kāds būtu jūsu komentārs? Jūs jau redzat, ka mēs Latvijas ceļa birojā faktiski esam tādu kā elpu aizturējuši un gaidām īsto rezultātu, gaidām, kad būs saskaitīts visas balsis, bet vispirms, ja es drīkst, es gribētu izmantot dažas sekundes, lai apsveiktu Jauno laiku un Tautas partiju šī brīža uzvarētājs ar panākumiem vēlēšanās. Mēs no sirds priecājamies par jums, lai gan, protams, mēs gribētu, lai mēs būtu tuvāk tam atbalstam, ko jūs esat saņēmuši.
Kāda ir šobrīd sajūta? Daži jūs biedri ir uzvilkuši mēteļus vai jakus un devušies mājās, jūs paši šeit vēl esat, tad jā vai nē, būs vai nebūs šie 5%? Mēs stingri ticam, ka būs. Vai bija kāda novada, kur jūs vīlāties, kur jūs gaidījāt vairāk? Tiešām balsojums nav tāds līdzens. Ir vietas, kurās Latvijas ceļš ir saņēmis ļoti ievērojumu atbalstu, un tad atkal vietas, kur kritums ir liels. Grūti pateikt, tas tiks analizēts vēlāk. Kāpēc tā? Galu galā kampaņa tomēr bija vienota. No daudz cilvēku viedokļu nepārāk veiksmīgi, tomēr vienota. Viena un tā pati prioritātes bija tās pašas. Acīm redzot, cilvēki Latvijā ir dažādi, un cilvēkiem ir zināmas uztveres īpatnības, un daži varbūt vairāk atsaucās emocionālākām lietām. Latvijas ceļš bija ļoti lietišķs, un acīm redzot, tie cilvēki, kas ir nobalsojuši par Latvijas ceļu, ir spējuši ieklausīties tajā lietišķajā informācijā, ko mēs piedāvājām. Kā jums šķiet, par ko vēlētāji sodīja Latvijas ceļu? Kādēļ? Es nedomāju, ka tas ir sods. Mēs, protams, kā jau es teicu, to visu analizēsim. Es drīzāk domāju, ka tā ir komunikācija problēma. Tā drīzāk ir komunikācija problēma un varbūt kaut kāda nevarēšana vai nemācēšana pietiekami emocionālā veidā uzrunāt cilvēkus. Cilvēki bija ārkārtīgi, acīm redzam, nocietušies pēc emocionālas uzrunas, un Latvijas ceļš to varbūt īsti laikā neaptvēra. Ja izrādās, ka Latvijas ceļš ir pāri šiem 5% un ir Saeimā, kuri varētu būt tie cilvēki, kuri iet valdībā, ja iet valdībā un ja ne, vai jūs pieļaujat opozīciju? Protams, ka mēs pieļaujam abas iespējas. Mēs būsim priecīgi sadarboties ar labējām partijām, tām, kas iekļuvušas Saeimā. Mēs paši ceram būt starp tām partijām, kas iekļuvušas Saeimā. Taču, protams, ka arī opozīcija ir iespēja. Tad jebkurā gadījumā jūs esat gatavi? Mēs esam gatavi būt vai nu valdībā un dot savus labākos cilvēkus darbam valdībā, vai arī, ja mēs esam opozīcijā, tad ļoti stingri sekot valdības darbam un skatīties, lai Latvijas nacionālās intereses iestājoties Eiropā un esot NATO dalību valstī tiktu ļoti stingri ievērots katru dienu, katru brīdi. Kurus cilvēkus jūs esat gatavi dot valdību? Līdzinējos ministrus vai jebkur citu, kas tiks ievēlēts. Jūs teicāt jau par šīm kļūdām, ka būs jāvērtē, vai tas nozīmē, ka jūs arī stingri vērtīsiet savus cilvēkus, savu reklāmas kampaņu, pilnīgi visu, kas ir darīts līdz šim? Pilnīgi droši, ka tā. Kādas būs tās pozīcijas, kuras jūs noteikti pirmajām kārtām ķersieties klāt, vai tā varētu būt reklāmas kampaņa? Arī tas, jā. Kas tieši konkrēti? Es domāju, ka tiks skatīta liederība un arī tas, cik ļoti mūsu teiktais ir sasniedzis cilvēku, kurš ir bijis, faktiski jāsaka, spiests daudzas nedēļas to skatīties. Un, protams, tiks arī apzināts tas cilvēks, cik nu vien tas ir iespējams pie aizklātām vēlēšanām, kādas ir Latvijā, kas ir atbalstījis Latvijas ceļu, kas ir uzskatījis par iespējumu par mums balsot. Un tad tiks atkal soli pa solim ar viņiem runājot ar viņiem līdzīgi domājošiem, pieaudzēts klāt atkal tas atbalstītāju skaits, kas uz šobrīd ir zaudēts. Šobrīd mēs gribētu Latvijas ceļu lūgt kopā ar mums noskatīties vienu sižetu tieši ēterā un tad ar Latvijas ceļu komentāru atgriezties šeit viņu birojā. Tukums, pilsētas nomala. Cilvēki nelielajā laukumiņā sāk ierasties ap 9:00. Ap 10:00 ierodas 4 pasažieru autobusi. Sapulcējušies tāds, ka plānots brauciens kopīgi vēlēt. Neoficiāli klīst runas, ka par braucienu tiks maksāti 2 lati. Kāda sieviete atzinās, ka šī nauda iecerēta kā bērnu skolas nauda. Braukt aģitējas kāds vīrietis vārdā Vitālijs. Drīz ierodas arī viņš. Mēs organizējam ekskursiju, pavēlti aizbrīšu uz Rīgu un pa ceļam nobalsosim. Un brīvpusdienas visiem. Ap 11:00 autobusi tomēr ieripoja pie viena no tuvākajiem vēlēšanu iecirkņiem Rīgā. Latvijas pilsoņi no autobusiem kā pārā manām ierēbuši, taču noliedz, ka būtu lietojuši alkoholiskos dzērienus. Latvijas televīzija novēroja, ka iecirkņa darbiniekiem bija vairākiem jāpalīdz veikt savu pilsoņu pienākumu. Tikmēr Vitālijs tika izraidīts no iecirkņa telpām, jo viņš aktīvi sarunājās ar atvestajiem cilvēkiem. Pastāv aizdoms, ka brauciens organizēts kādu konkrētu kandidātu atbalstīšanai. Vēlēšana būtība ir pilsoņu brīvas gribas paušana. Ja, piemēram, es kā vēlētājs saņemu kādu labumu, kaut vai ekskursiju par velti un klāt vēl kādu minējumu par konkrētu sarakstu vai uzvārdu, ir pamats šaubīties, ka es kā vēlētājs savu izvēli neesmu izdarījusi pēc brīvas gribas. Dats Cerāna, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija. Tātad es saprotu, tas komentārs ir par to, ka ir izskanējušas aizdomas, ka šiem cilvēkiem šo ekskursiju apmaksāja Latvijas ceļš.
manā klātbūtnē Latvijas ceļš nekad nav lēmis par kādu konkrētu naudas summu asignēšanu ekskursijām. Es zinu, ka citas partijas rīkojušas plašus koncertus ar vieniem un tiem pašiem aktieriem, kas braukāja un aģitēja pa visām tām partijām, ar kurām viņi tur koncertēja pēc kārtas. Un principā šādas, kas man personīgi nepatīkams, metodas ir tikušas izmantotas visu šo garo vasaru Latvijas politikā, un neviens pat tām nav sevišķi sašutis. Es personiski tā nedarītu. Es nezinu, kas tas pa cilvēku, kas tos autobusus tur veda. Vienīgais, ko es varu cerēt, ir tas, ka šiem cilvēkiem nav ticis nekādā veidā tieši vai netieši lūgts izdarīt konkrēto izvēli. Acīm redzot, tā bijusi jāsaprot kā laipnība, kā dāvana. Tā ļoti vienkārša metoda un kā tāda man nepārāk patīkama. Tomēr es domāju, ka tiešā veidā viņa balss nav nec pirktas, nec ietekmētas. Viens no šiem cilvēkiem tiek minēts Rudeviča kungs. Es neesmu viņu runājis, es tiešām nezinu. Vai tas varētu nozīmēt, ka ceļa iekšienē notiktu kaut kāda pārbauda un jūs meklētu, vai kaut kas tāds ir noticis? Es esmu pārliecināta, ka Rudevičs kungs šo, pat ja viņš to darīs, viņš to domās kā laipnību tiem cilvēkiem, kurus viņš izklaidēja šodien, jau kā rudens dienā. Un viņš tur nebija redzams, un tur arī nebija redzams neviens, kas stāvētu blakus, ievāktu, tur liekās vēlēšanu zīmes, pasniegt pa vienam banānam vai darīt kaut ko tādu, kas līdz šim Latvijas politikā ir ticis pieredzēts. Līdz ar to es domāju, ka tas ir tā, tā kā tas ir, bet nekas vairāk arī tur nav. Protams, izskatot vēlēšanu kampaņu kā tādu, tiks analizēts visas situācijas, atsevišķās situācijas, kā arī kampaņa kopumā. Ja tas būs tā vērts, papētot to sīkāk, mēs pievērsīsim arī tam uzmanību. Tā kā principā izskatās, ka Latvijas ceļam priekšā ir smags darbs, liels izvērtīšanas process, pārbaude, vai viss ir bijis pareizi, reklāmas kampaņas pārbaude, un noteikti arī mums priekšā vēl ir gaidīšanas process, lai mēs redzētu, ir vai nav pārkāpt šī 5% robeža, jo Rīgas balss vēl tiek skaitīts, un es domāju, ka mēs šobrīd atgriežamies studijā, un Latvijas ceļa komentārs visdrīzāk jau būs iespējams rīt no rīta. Paldies. Jā, paldies Kristiānai Lībanai un paldies mūsu kolēģei Aijai Kīncē. Mēs esam ziņu studijā Zaķu salā un tūliņ esam gatavi atkal pārslēgties tālāk uz milžu cīņu studiju, kur ir mūsu kolēģe Ilze Jaunauksne, kura sarunāsies ar Amerikas Savienoto Valstu. Jā, labvakar. Kā jūs skatāties uz šī vakara rezultātiem, cik viņi mums ir zināmi? Kā tauta gribēja, tā ir ievēlēts. Dzirdējuši, ka jums ir bijusi ļoti liela ietekme uz dažādu koalīciju veidošanu, un jūs arī pats esat nereiz vien teicis, ka jūs esat sponsorējis dažādas partijas un to neslēpjat. Ko jūs atbalstītu, kādu koalīciju jūs atbalstītu, skatoties uz šiem vēlēšanu rezultātiem, kādi mums šobrīd ir provizoriskie? Vispirms jau vēlēšanu rezultāti vēl nav apkopoti. Mēs varam apspriest tikai provizoriskos, bet, vienalga. Jā. Es domāju, ka jebkur rezultāti būs pozitīvi. Vai tas nozīmē, ka jūs esat gatavs atbalstīt pilnīgi jebkuru no šīm kombinācijām? Jā, faktiski jā, jo ir skaidrs, ka nāks Latvijā pie varas jauni spēki. Vai ir kāda partija, pret ko jums ir kāda iebilduma? Latvijā būs pārmaiņas. Lemberkungs, man nav nekāda iebilduma. Ja apstiprināsies pašreizējais spēku sadalījums, kā tas izskatās, ka jaunais laiks būs pie šprices, tā teikt, un ļoti tuvu aiz viņiem būs PCTVL un Tautas partija, vai tas būs labi priekš Ventspils un Ventspils dažādajām industrijām? Un kāpēc? Jā, es domāju, ka jebkurā gadījumā Latvijas orientācija ir uz Eiropas Savienību. Un, man liekas, tas, ka no esošām varas partijām kāda nav valdībā, tas orientēs esošos jau jaunos spēkus, orientēties tomēr uz vēlētājiem, uz reģioniem, uz Latvijas nākotni, nevis uz savām interesēm. Bet vai jums ir sava
savs favorīts šo galveno partiju vidū, kas šobrīd izskatās, ka iekļūs Saeimā? Vai jums ir kāda viena partija, kuru jūs īpaši vēlētos redzēt valdībā? Es vienmēr esmu izteicis atbalstu jauniem laikam, jo man liekas, ka viņiem ir jāpierāda savu varēšana un tā uzticība, ko ir dāvājis Latvijas vēlētājs. Bez tam es domāju, ka zaļie zemnieki varētu sev parādīt. Tā kā es domāju, ka Latvijas progress būs. Labi, Lemberkungs, sirsnīgs paldies jums par jūsu komentāru un turpināsim kopā skatīt. И House and More House Films Production представляют